Re, viss ēters ir te! Bet šodien, pulksteni 12.00, Saeima tradicionāli sanāk uz svinīgo sēdi. Un Saeimas namā šobrīd ir arī mūsu kolēģi Madara Līcīte. Vārds viņai. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šī svētku diena dažiem ir arī darbdiena, un to noteikti var teikt par Saeimas priekšsēdētāju Ināru Mūrnieci, jo pulksteni 12. Viņa uzrunās Saeimas deputātus, bet tagad viņa pievienojas mums sarunai. Labrīt, un sakiet, ar kādām sajūtām jūs sagaidat šo valsts neatkarības 32. Atjaunošanas gada dienu? Valsts neatkarības atjaunošana ir otra svarīgākā diena Latvijas valsts vēsturē. Nu, nevēl te mēs runājam par mūsu valsts neatkarības atjaunotājiem un dibinātājiem. Un es esmu gandarīta, ka pēc ilgāka pārtraukuma Saeimas sēdē būs klāt arī Latvijas neatkarības atjaunotāji. Mēs šo dienu visi sagaidam, vēlreiz pārdomājot, cik būtiska Latvijai ir neatkarība. Kāda ir jūsu novērojuma? Vai mūsu cilvēku patriotisms par šiem gadiem nav gājis mazumā? O, nē. Karš Ukrainā patriotismu ir tikai vairojis. Pavisam nesen es biju Latgalē, Rezeknē, Zilupē, tikos gan ar robežsargiem, robežsardzes koledžā, ar topošajiem robežsargiem, tikos ar Zilupes jaunsargiem. Nu, jāteic, tā ir zināma jau tradīcija doties uz Zilupi un tikties ar jaunsargiem. Un viņi zied ļoti patriotiski. Te ir Latvija, te ir Zilupe, te ir mūsu dzimtene. Un redzēt, ar kādu dedzību viņi ir jaunsardzē, ar kādu dedzību viņi ir gatavi aizstāvēt Latviju, tas ļoti daudz ko nozīmē. Un sevišķi tur, austrumu pierobežā. Es domāju, ka cilvēku patriotisms ir gājis uz augšu. Mēs redzam, ka ir pieteikšanās zemesardzē. Tikai skaitļi ir augšu pejoši. Cilvēki ir novērtējuši neatkarību. Redzot karu Ukrainā, redzot, ka tiek apdraudēta valsts neatkarība, tepat blakus, pavisam netālu no mums, mēs saprotam, kāda tā ir vērtība. Tu tajos apgabalos Ukrainā, kur neatkarība, de facto, kur ir okupanti, kur nav valsts varas un valsts vara nevar cilvēkus aizstāvēt, ir pieredzētas neiedomājamas zvērības. Mūsu gadsimtā kaut kas neiedomājams, cilvēku spīdzināšanas, vienkārši nonāvēšanas, izklaides pēc, ko ir darījis okupācijas karaspēks, deportācijas un kā izskan arī pat uz ļoti tāliem Krievijas apgabaliem. Neatkarība ir svarīga, brīvība ir svarīga un tā ir mūsu kopējā izjūta, Latvijas un Ukrainas cilvēku kopējā izjūta. Varbūt kā varētu mēs saliedēt tos, kurus mēs neesam šiem gadiem saliedējuši? Es domāju, ka tie, kas ir gribējuši iet kopsolī ar Latviju, iet kopsolī ar tām vērtībām, kas ir mūsu satversmē – demokrātija, nacionāla valsts, tiesiskums un neatkarīga valsts, Latvija kā Eiropas Savienības un NATO dalība valsts, tie ir šo gaitu arī pa šiem 32 gadiem šo kopsoli ir atraduši. Un nevajag aizmirst to, ka pirms 30 gadiem bija ne tikai tautas fronte, bet arī interfronte. Šīs interfrontes atskaņas mēs dzirdam arī šodienas Latvijā. Ir zināmi politiskie spēki, ir arī tādos sadzīviskos incidentos mēs to joprojām redzam. Tas nekur nav pazudis, diemžēl, bet es gribu teikt, Latvijas valsts ir devusi visas iespējas integrēties, visas iespējas dzīvot saskaņā ar mūsu valsts atvērsmi, ar demokrātiju, ar tiesiskumu, ar Eiropas Savienības, NATO, ar mūsu visām kopējām vērtībām. Bet tajā pašā laikā apzināties, ka Latvija ir nacionāla valsts. Tie, kas to ir gribējuši un spējuši pieņemt, ir kopā ar Latviju. Tie, kas nav, tā ir viņa paša atbildība. Augstākās padomes deputāti, kurš arī piedalīsies Saeimas svinīgajā sēdē, ir aicinājuši nojaukt pieminekli Uzvaras parkā. Kāds ir jūsu viedoklis? Jā, es to nekad neesmu slēpusi. Mans viedoklis ir, ka šiem piemineklim nav vietas Latvijā. Tas, ko tas simbolizē, mums visiem ir skaidrs. Tas simbolizē Latvijas okupāciju un vienlaikus, mēs to izjūtam arī kā visas šīs zvērības, kas ir, ko mēs te redzam katru dienu, kas notiek Ukrainas okupētajos apgabalos, bet līdzīgas ir notikušas arī Latvijā. Un to ir darījusi okupācijas armija, to ir darījusi okupācijas vara.
Un karš Ukrainā vēl vairāk sāsina mūsu uzmanību. Vai Latvijas neatkarība un nākotne ir drošībā, jūsuprāt? Jā, Latvijas neatkarība un nākotne ir drošībā. Latvija ir Eiropas Savienības un NATO daļa. Tikko kā Saeima lēma palielināt izdevumus arī drošībai līdz 2,5% no iekšzemes koprodukta, mēs redzam, ka NATO valstis kļūst arvien saliedētāk. Sankcijām pret agresoru valsti Krieviju, runājot par bruņojumu piegādi Ukrainai, un gaidam arī Madrides samitu, kur gaidam izšķirošus svarīgus lēmumus Latvijai, arī drošības ziņā. Visbeidzot, ko jūs varētu novēlēt tik vienam Latvijas iedzīvotājiem šajā dienā? Es novēlu šo dienu pavadīt domājot par Latviju, sajūtot, ka tā ir Latvijas otrā dzimšanas diena, tā ir Latvijas brīvības atdzimšanas diena. Un gribu teikt paldies ikvienam, kas ir stiprinājis Latviju un stiprina Latviju joprojām. Vienlaikus ir svarīgs arī atbalsts Ukrainai, jo tā visas Latvijas cilvēku palīdzība, kas iet uz Ukrainu, tā ir arī brīvības nostiprināšana visā Eiropā un vienlaikus arī Latvijā. Brīvība sākas vispirms cilvēku apziņā.